Labdien visiem! Mani sauc Sarma, un šodien es esmu nolēmusi uztaisīt video. Tas gan vairāk attiecās tieši uz manu komandu, saistīt ar Giftpool projektu, ja? Jo mēs esam nonākuši dotā momentā līdz tādam projektam, kur mēs varam ļoti labi palīdzēt cilvēkiem visā pasaulē un arī attīstīt ļoti labi biznesu. Bet nu, mēs visi zinām, ka to biznesu, lai attīstītu, ir jāmeklē kaut kādā veidā kontakti. Un bieži ir tā, ka nevienam nepatīk spamot, kādam rakstīt un saņemt negatīvas atbildes vai tikt nobloķētēm. Tādēļ mēs meklējam dažādus veidus, kā to darīt civilizēti, ja? Dodot cilvēkiem vienkārši informāciju. Šajā video es vairāk tātad gribu parunāt tieši par Telegramu. Ja kaut kādu gadu atpakaļ es pati īsti nezināju, kas ir Telegrams, tad dotā momentā es ļoti labi sapratu, ka tas ir tiešām tāds īsts biznesa instruments, ja teiksim tā. Ja? Nu, tagad mēģināsim saprast, kas vispār te notiek. Ja? Nu, redzat, ja jums ir Telegrams, jums ir savs profils. Ja? Dotā momentā parādīšu, kas te notiek iekšā. Redzat, man pie šī telegrama, šis ir datorā ieinstalēts telegrams, un arī tieši tāpat telefonā, katrā telegramā jūs varat pievienot trīs savus profilus. Man šeit ir tātad pievienots dotā momentā mans tiešais, kas ir tiešām mans, un viens, kas man ir arī saistīts ar tātad ar biznesu, ja, abi divi ir manējie, un es šeit varu pievienot vēl vienu. Ja, vai nu kāda drauga, vai bērna, vai mazums, lai es varētu tātad ļoti ērti sekot līdzi šim telegramam, kas tur īsti notiek. Un tādā veidā jūs varat uz katru telegramu, kas jums ir ieinstalēts vai nu datorā, vai nu telefonā, pievienot vēl trīs profilus. Tas ir ļoti ērti, jo jūs varat komunicēt tātad ar trīs profiliem vienlaicīgi. Ja? Otrām kārtām, tātad šeit jūs varat, ko jūs šeit varat darīt? Jūs šeit redzat, tātad ir settingi, tie saucamie iestatījumi, ja? Kur jūs varat izveidot savu tātad usernēmu. Ja mēs uzliekam edit profilu, tātad mainīt profilu, mēs redzam, man šeit ir vārds uzvārds, man ir telefons, un šeit ir tas saucamais jūsu usernames, kas ir ļoti, ļoti nepieciešams, lai jūs varētu komunicēt Telegramā. Ja jums nav šāda te username, jūs neviens nevar atrast Telegramā, ja jūs neesat šī cilvēka kontaktos. Un jūs savukārt tieši tāpat jūs nevienu nevarat atrast, ja viņš nav jūsu tātad kontaktu sarakstā, jūs šo cilvēku Telegramā atrast nevarat. Tieši tādēļ ir vajadzīgs usernames. It sevišķi saistībā ar mūsu projektu, jūs vispār nevarat noreģistrēties Giftpool projektā, šī klubā, ja jums nav šī username, jums vienkārši neļauj noreģistrēties. Tādēļ tas ir ļoti, ļoti svarīgi. Vēl es katram ieteiktu noteikti, vismaz es tagad griežos tiešām pie savām meitenēm, ja? Un ir nu sanācis tā, ka ļoti interesanti, laikam dzīvē tiešām cipari spēlē lielu lomu. Ja daudz baidās no 13, skaitļa 13, tad man savukārt skaitlis 13 vienmēr ir asociējies ar ļoti veiksmīgu ciparu. Ja? Tad nu ir sanācis tā, ka man jaunajā projektā, jeb jaunajā instrumentā, sauksim viņu kā gribam, ja, ir tātad 13, nu, teikšu tā, komandas biedri vai mani partneri. Ja? Un es pagaidām gribu palikt pie šī cipara, jo man tiešām šis cipars ļoti patīk, ja? Un tādēļ es esmu atradusi no saviem 13 cilvēkiem dotā momentā astoņus, kuri ir pieņēmuši manu tātad izaicinājumu un mēneša laikā no sociāliem tīkliem atrast katrs pirmajā līnijā 10 tātad sekotājus, kuriem ieinteresē šis projekts Giftpool Club. Ja? Tātad iestāties šī klubā, piedalīties gan dāvanu platformā, gan biznesa platformā un arī katrā ziņā saņemt ļoti kvalitatīvas apmācības, kā vispār darboties un strādāt tātad internetā.
Nu, lūk. Un tādēļ arī ir ļoti svarīgi, lai jums, kad jūs cilvēks atrod, lai jums būtu tiešām fotografija, lai viņš redz, ar ko viņš sarunājās. Jo, ja jums šeit ir sunīts, kaķīts vai kaut kāds monstra ģīmīts ielikts, ja, cilvēkam tas neko neizsaka. Ja jūs gribat ar cilvēku komunicēt, jums ir jāredz, ar ko jūs komunicējat. Tas ir ļoti, nu, es teikšu tā, tas ir, kā jūs attiecaties pret cilvēkiem, kuri grib ar jums komunicēt. Ja jūs negribat ar viņiem komunicēt, tad šie projekti nav priekš jums, tad internets nav priekš jums. Jums ir jāsaprot, ka cilvēks komunicē ar personu, kura viņu uzrunā. Otrām kārtām noteikti ierakstiet šeit kaut ko par sevi, ar ko jūs nodarbojaties, lai cilvēks saprot, ar ko tad jūs īsti nodarbojaties, ar kādiem projektiem jūs esat saistīts, ko jūs ikdienā darat, jūs šeit varat ielikt tādu ļoti īsu aprakstiņu. Tas būtu ļoti svarīgi, tā tad tieši pie telegramma, ja, kas ir vajadzīgs telegramā sakārtot. Tā tad otrām lietām, ko mēs varam ar telegramu darīt biznesa labā? Ļoti daudz ko. Tā tad pirmam kārtām ir daudz dažādu grupu, čatu, kanālu un tā tālāk, kuros jūs tiekat ik pa laikam pievienot. Ļoti daudz no jums iziet ārā, bet es no tiem cilvēkiem, ka es saprotu, kad es mainu profesiju, es tiešām gribu attīstīties internetā un es gribu attīstīt šo profesiju kā, nu, manis mazliet pensija vēl ir 9 gadi, tad nākošajiem 9 gadiem. Es gribu strādāt internetā, lūk. Līdz ar to es šos čatus nedzēšu ārā. Ja mēs paskatāmies šeit, tad man ir uztaisīta šādas mapītes. Es iesaku visiem tādas izveidot, ja jums ir daudz kontaktu, daudz tātad, grupu, kurās jūs esat, vai kaut kādu vajadzīgu lietu, lai jūs varat viņas ātri atrast, lai jums nav jāmeklē. Jūs uztaisat šādas mapītes un uzspiežot uz šīm mapītēm, jūs jau varat atrast. Tātad, ja es runāju to tā momentā par šīm te dāvināšanu platformām, tad viņas man ir abi šie projekti zem viena, tātad zem nosaukuma Ubuntu. Šeit man ir pašai savs biznesa projekts, ja, un šeit arī savukārt ir viens interesants instrumentu projekts, ja, kā strādāt internetā, un šeit jūs redzat visas kopējās, un šeit ir tātad neizlasītās, tā kā tur ir ļoti, ļoti daudz, un katru dienu tur nāk klāt, un jūs jau varat redzēt, cik daudz, te kurā ir ienākuši ziņas, un es neesmu atvērusi šo čatu, un tādu te ir bezgalīgi, bezgalīgi, bezgalīgi daudz, un es viņus visus īstenībā varu izmantot savam biznesam, un es gribu šodien parādīt tieši kā. Tātad, paskatīsimies, kas te mums ir šī mapītē. Šī mapītē, tātad man ir viss, kas ir saistīts ar mūsu dāvināšanas platformām, ar Ubuntu, ar Giftpool Club. Ja? Nu, lūk, mēs te redzam, kas man te ir, tātad Giftpool Club, viss, kas mums ir saistīts ar tiešo projektu, tātad nauda katrai dienai mūsu latviešu, un attiecīgi, redzat, man dators te bišku protestē, bet labi, izliksimies, ka mēs to neredzam. Un tādā veidā es te varu atrast ļoti daudz ko. Nu, vēl plusā viņš man tagad negrib arī darboties, tā kā man vajag, bet labi, pamēģināsim, vēl pamainīsim. Varbūt, ka viņš aizies. Jā, aizgāja. Nu, lūk, tā tad mums vajag Ubuntu. Viņš vēl tagad domā, viņš man te raksta, šitais ir no tiem datoriem, kurš man neļauj neko strādāt, bet ar kuru es varu ierakstīt video, lai cik tas nebūtu interesanti. Lūk, šeit ir mans izveidotais kanāls. Kādēļ kanāls? Kanālam ir tāda priekšrocība, ka neviens cilvēks, kuru mēs šeit pievienojam, vai viņi pievienojās paši, viens otru neredz. Redz tikai tā saucamie administrātori, ja, un ja mēs nospiežam šeit, tad mēs attiecīgi redzam, tātad, kas mums šeit notiek. Mēs redzam, cik mums ir ielikti tātad posti, cik mums ir tātad šie te cilvēki iekšā, un mēs viņus varam arī pievienot. Ja? Un savukārt tos, kurus es esmu ielikusi pa administratoriem, visi redz, kas tad mums te ir iekšā. Tā kā es pati esmu šī kanāla veidotāja un arī administrātori, es redzu visus cilvēkus, kas manā kanālā tātad ir pievienojušies. Un līdz ar to, liekot šī kanālā informāciju, es zinu, ka šie cilvēki vairāk vai mazāk šo informāciju lasa.
Ja viņi no šī kanāla nav izgājuši, jo tad, kad es viņus pievienoju, viņi var arī iziet, tas ir normāli, par to nevajag satraukties, jo ja viņam neinteresē, viņš vienkārši iziet no kanāla, un es viņam vairāk virsū nebāžos, nespamoju, viņu netraucēju, bet ja nu viņam šī informācija noder, tad laipni lūgti manā kanālā. Ja? Nu, lūk tā, tā tas apmēram izskatās savukārt, kā tad mēs varam šeit pievienot cilvēkus. Ja? Tātad, ja mēs šeit pieliekam, viennozīmīgi, ka mēs gribam pievienot, mēs ieklikšinam šeit meklētājā un ierakstam, ja viņš ir mūsu kontaktu sarakstā. Tātad vispirms mēs ņemam no kontaktiem, kaut gan es arī saprotu, ka tāda kanālā neļauj vairs bez kontaktiem pievienot, tātad vispirms jums ir jāpievienot cilvēks jūsu kontaktos, un pēc tam jūs ļoti vienkārši ierakstot viņa pirmos burtus vārdam, jūs šeit viņu varat atrast. Nu, es kā par piemēru, es šeit nevaru pat ierakstīt, ja es nevaru jums parādīt, bet tātad ierakstot, pieņemsim, ja es gribētu atrast Helēnu, es ierakstot tu Hel, un viņa man uzreiz šeit arī parādītos. Ja? Un tādā veidā es viņu šeit atrodot, man prasa, vai es viņu gribu pievienot, es viņu noklikšinu, kad jā, un Telegrams man vēlreiz prasa apliecināt, vai jūs tiešām šo personu vēlaties pievienot jūsu kanālā. Un ja jūs sakat, jā, viņš tiek ielikts šinī te, tātad jūsu kanālā, lai viņš varētu redzēt šo informāciju, ko mēs dodam. Kā tad mēs varam atrast šos te cilvēkus Telegramā? Nu, pieņemsim, ka šeit ir dažādas grupas. Nu, paņemsim vienu kaut kādu, paņemsim te pie AL, pagaidi, AL čats, ja? Paņemsim visus čatus un pamēģināsim kaut ko atrast interesantu, vienkārši par piemēru, lai jūs saprastu, kā mēs viņus varam meklēt. Nu, pieņemsim, šeit ir tāda ļoti interesanta, arī pateicoties internetam, cilvēks, kurš ienāca pie manīm šinī platformā, viņi man savukārt padalījās ar lietām, ko viņi nodarbojās, viņi savukārt darbojās ar ļoti interesantu lietu, kā ar smieklu terapiju, ja? Kādā veidā jūs ar smiekliem varat sevi tātad, nu, uzlabot garastāvokli, attīstīt reizu elpošanu un daudz ko citu, ja, un redzat, šinī čatā ir 5000 tātad dalībnieku, ja, un ja es uz viņiem uzspiežu, ko es redzu šos dalībniekus. Protams, tie, kas ir kanāli, kanālos es viņus neredzu, bet es meklēju tātad atvērtās grupas, jo redzat, šeit augšā ir grupa, bet ja ir kanāls, kanālā jūs viņus neredzat, ja, un tad attiecīgi no šiem cilvēkiem, ja es uzspiežu uz jebkuru no šī cilvēka, pilnīgi vienalga uz kuru, ko es šeit redzu? Es redzu šī cilvēka vārdu uz vārdu, es redzu, ar ko viņš tur nodarbojās, es redzu, kādās grupās viņš atrodās, es viņu varu pievienot sev kontaktos, un es redzu viņa username. Es personīgi daru tā, es atrodu tādus cilvēkus, kas man simpatizē, kuriem ir normāls profila fotogrāfijas, kas redzu, ka viņš ir pozitīvs, un izrakstu katru dienu no šādiem čatiem 20 kontaktus, tādus, kas mani uzrunā. Tad es eju atpakaļ ar šo savu sarakstu uz manu tātad Ubuntu, ja? Tātad, tas man ir angļu versija, kur mums palika Latvijas versija. Jā, tas ir nauda. Nauda, reku būs latviešu krievu, ja? Tā tūliņās pagaidīsim, lai viņš nofiksē. Tā, lūk, šis ir mūsu tātad saits. Un es ar savu sarakstiņu nāku šeieni un paskatos tātad, ka mums vajag pievienot tātad šos cilvēciņus. Un es katru dienu šeit pievienoju 20 dažādus kontaktus no visdažādākajiem čatiem. Ielieku šinī kanālā, kurā viņš var iepazīties ar mūsu informāciju. Ja cilvēkam nepatīk, no šiem 20 cilvēkiem 10 var iziet pieņemsim ārā, bet tas nav nekas, jo es katru dienu pievienoju jaunus. Katrs no administratoriem, kurš ir šinī grupā pievienots, var pievienot grupai 240 tātad dalībniekus. Savukārt, ja jūs meklējat caur internetu, caur sociālajām vietnēm, tad cilvēki pievienoties paši var neierobežot.
Nu, tieši tāds mums arī ir mērķis. Es gribu meitenēm attīstīt katrai 10 pirmās līnijas. Tiklīdz mēs attīstam 10 pirmās līnijas, manas meitenes izveido pašas šādu kanālu. Protams, pievienojos arī es. Savukārt tajā kanālā arī es varu pievienot 240 atkal dalībniekus. Un mēs sākam audzēt nākošo kanālu. Kas ir ļoti svarīgs, kāpēc ir jāpaudzē šie te kanāli ar tātad cilvēkiem? Tāpēc, kad jūs ieejat jebkurā kanālā, jūs vienmēr skatāties, cik šeit ir dalībnieku. Jūs redzat, man dotā momentā ir salīdzinoši maz, man ir tikai 139. Mēs iegājām iepriekšējā grupā, mēs redzējām, ka tur bija 5000 pāri. Nu, lūk, un ja es pieņemsim gadu attīstīšu šo kanālu, es pieļauju, ka manā kanālā arī varētu būt apmēram tikpat daudz dalībnieku, ja, kuri tur arī būs. Nāks aizvien jauni klāt, kam interesēs, kādiem varbūt dzīvē kaut kas mainīsies, un viņi atcerēsies, ka viņi ir tādā kanālā. Un ja mēs vēl joprojām pēc gadas darbojamies un attīstamies, tad viņš jebkurā brīdī, izmantojot šo informāciju, var pievienoties mūsu tātad Giftpool klubam un tātad darboties ar mums kopā, mēs viņiem, protams, palīdzēsim. Pats interesantākais ir tas, kā mēs varam šīs te manipulēt ar šo kanālu, jo man, pieņemsim, ir 10, dotam man te 8 cilvēki, kuri grib attīstīties, ja? Un es savukārt katru dienu lieku citu cilvēku šeit, ar viņa tātad flajerīti un iespēju, ka var pie viņa piereģistrēties. Tātad katru dienu tiek ielikta informācija. Šeit es ieliku arī prezentāciju, es likšu arī turpmāk. Turpmāk šeit ir paredzēts, ka būs katru dienu vismaz divos laikos zumi, gan latviešu, gan krievu valodā, kur šie te cilvēki no kanāla ienāk un var uzdot jautājumus tos, kas viņiem nesaprotami, ja? Jo viņi šeit uzrakstīt neko nevar. Viņi var redzēt tikai un vienīgi informāciju. Un līdz ar to es viņiem dodu tādu informāciju, kādu es vēlos dot, un ja viņiem tas interesē, viņi ienāks Zoomā un man pajautās. Ja man Zoomā ienāks, pieņemsim, 10 cilvēki vai 5 cilvēki tajā dienā, un man šodien, pieņemsim, šeit ir tātad Jolanta, kura ir ielikta šodien, ka viņa ir tātad arī adminis šī grupā, ja, tātad, kura koordinē šo grupu. Un šeit ir tātad, kad, ja jums patika informācija, ko jūs redzējāt tātad prezentācijā, jūs varat noreģistrēties šeit zem šīs saites vai arī sazināties ar Jolantu personīgi, ja? Un līdz ar to cilvēki, tie, kas tanī dienā ienāk Zoomā, es jau viņiem saku, tātad šodien jūs ieiet atpakaļ kanālā, jūs redzēsiet cilvēka saiti, zem kura jūs šodien varat droši reģistrēties, un mēs jums palīdzēsim tālāk darboties un darboties kopā ar mums, un tieši tik vienkārši. Nākošais solis, kā mēs varam strādāt ar tātad augsto auditoriju, es ierakstīšu nākošā video, kā strādāt ar grupām, jo dotā momentā, tātad sociālos tīklos ar grupām es biju domājusi, jo dotā momentā mums ir tātad MLM akadēmijā iedots vienreizēji kolosāls instruments, tas ir bots, tieši, lai varētu atrast cilvēkus sociālajos tīklos tikai un vienīgi informācijai, bet jums ir jāsaprot viena lieta, gan šeit kanālā, gan arī šī botā, 20% no darba ir jāizdara cilvēkam pašam. Ja jūs no rīta ieiet savā botā un jūs redzat, ka jums ir kā 10 cilvēki ienākuši botā, lai redzētu informāciju, tad jums ir jāatrod noteikti laiks tanī dienā ar viņiem sazināties. Kas viņiem patika, kas viņiem nepatika, varbūt viņiem ir jautājumi, varbūt, ka viņi vēlās atnākt uz prezentāciju. Ja viņi atnāk uz prezentāciju, tad esiet tik labi viņam ieliekat pēc tam no savu kabineta reģistrēšanās linku, lai viņš var noreģistrēties projektā. Un tas ir tie 20%. Ja mēs atrodam instrumentu, ja mūsu vietā strādā robots, vienmēr visos laikos 20% paliks cilvēciskais faktors, jo mums tajā procesā ir jāpiedalās arī pašiem. Nekad jūs neatradīsiet robotu, kurš visu darbu izdarīs jūsu vietā. Tā kā vienmēr ir jāsaprot,
jāsaprot, ja mēs atradīsim instruments, un to, šī projektā es domāju, ka viņi, tas nav pirmais un nav pēdējais, ja? Līdz ar to mums ir iespēja katru mīļu dienu, tik līdz akadēmijā tiek kaut kas jauns dots, mēs šeit ar manām meitenēm esam nolēmušas tātad to likt lietā un pamēģināt dzīvē, kā tas strādā. Jo ja jūs ejat tikai uz kursiem un klausaties, pierakstat un noliekat uz galda stūrīti, jums nekad tas nestrādās. Jums tas strādās tikai tad, ja jūs pamēģināsiet, sapratīsiet un atradīsiet to metodu, kura ir priekš jums, jo visas metodas nekad nestrādā vienādi. Vienam dar viena, otram dar otra, trešām dar trešā. Un tieši tādēļ ir jānāk uz šīm mācībām, ir jāmācās un ir jāpraktizē. Tādēļ mēs arī metīsim izaicinājumu visai mūsu komandai, kuri grib piedalīties tādā nelielā sacensībā, kurš mēneša laikā tātad atradīs 10 sekotājus, 10 partnerus caur sociāliem tīkliem. Nerunāsim par paziņām, tas ir savādāk. Ar tiem mēs runājam pilnīgi savādāk, individuālajos zumos, ja, pa 3, pa 4, bet tieši no sociāliem tīkliem. Patrenēsimies, pamēģināsim kaut ko jaunu, un es jums varu garantēt, tas būs ļoti interesanti un vērtīgi, jo jūs iemācīsieties pilnīgi jaunu profesiju, kura var jums nodrošināt tiešām ļoti reālus ienākumus. Ja. Nu, lūk, tas šodien viss līdz nākošam video un visiem visu to labāko un pagaidām atā.